Dobrze. Tā tur? Stilīgā retro ķīlēra. Un Jānis Zāle, Jānis Zāle, Kelly Lūsi, skatīsim viņa ātrumu, 16.48. Tad pāc Zagavā, pa tādu. Un finišā rezultāts pirmajā 5.165, tagad 5.156. Apmainīt cipari pēc komandu, ir ātrāk, pa 0.09 ātrāk. 5.156. Gatavojas super uz sēka, vecāk Maskulāt brauks. YouTube bija. Nav tās video. Nevar likt YouTube aizstās. Stiks Latvijas televīzijā. Un trase brīvā super uz sēka. Gatavojas vecāk Maskulāt brauks. Cool. Tas sumā ātrums. Ātrums. Šobrīd šai ekipāžai. Dim nodalījumu. Keda nodalījumā. Energy drink. Lēnāk nekā pirmajā bija. Sumā pusi sekundi tomēr priekšā. Līdz finišā 0.31 sekundi. Braucēnā 5.17.0. Braucēns nepārāk viši, bet nepārāk sumā. Un jau gatavojas Maskulāns ar broku. Pēc aktības man zirgs. Rasvīvā Maskulāns ar broku un gatavojas Tibermans zīves. Cīņa par medaļām ir sāksies. 0,04 sekundi. Labs trāsē. Maskulāns. Viss jau fano to visu. Nu, tu kā tur jau fano? Maskulāns ar broku, sekundi priekšā. Ja? Superam sēkam. Ātrums. Ātrums arī labs. Cik 80. Un nāk šobrīd finišā Maskulāns ar broku. Labākais laiks 50-43. Lūdzu kā pirmajā sekundes simtēt sliktāk un līderi Maskulāns ar broku šobrīd summā pirmā vietā. Gatavojas Zībermans ar zīrumu. 4 simtēļas ir tikai priekšā pēc pirmā. Pēcām Žaļiņu Sveibongs un Melbārns Griešiņas. Awesome at the ball.
Tas brīvā Tibetmanu cilvēks gatavojas Žanīns Lemons. Tas brīvā un visiem pārējiem ir vēl droši boks studenti kasē. Pieci no viens, otrajā pieskaiens Tibetmanu cilvēpā. No 26 priekšā Tibetmanas Maskalānā. Un starts labāk, pažaušies prasvīt. No 25, 500 zeldēji. No 23 pārsvars Nils, bet palēnām. Tikai man stūvojas medaļais ir 18.49 ātrums. No 22, vēl viens sitainos, bet ar to pietiek. 50-25, sumā, pirmā vieta Tikai man ir mērķi rīvpī. Vismas bronza kamatā. 5.25 sumā 0.26 priekšā maskulāna no bronku. Sūtējums strēngi trešiem. Un nākamī būs žarības ar Leibomu, un tad nākās dēļš viens simta zeltu. Viena simtaļa viņu starpā. Viena simtaļa sekundes. Startā nākās dēļš viens par 3 simtaļām ātrāk. Maksimālais ātrums pirmajā žaļumā malējumā ir viss labākais. 120.1. Rasta brīvā. Žaļums Leibons un Melbārds Reškins gatavojas. Au! Au, sāk! Au! Bobs Rasta, kurģi žaļums. 0.46, 0.48. No 45, 0.45, pārsvars saru. Tibermans nāk klāt, netiks strauji gan bet. Žarīts atkal no 47, 0.55. 119.8 ātrums. 119.8. 45, 28. Finišā 50.13. Tomēr sliktāks brauciens kā pirmais. Summa ir pirmā vieta. Tibermani zīru pa otrā, bet... Melbārds ar trešiem tūnēm atbildes gājienu izdarīs. Viens simtdaļu, viens zaudē. Bet tas ir priekšā pēc pirmā brauciena, viens simtdaļu. Un viss iespējas Melbārdi atkal uzvarēt. Žarīts nobrauc nedaudz kļūdainākā pirmā brauciena. Bums tiek nonesis no trases un tūdēļ to simtgatavībā ir Melbārdiem ar Reškiem. Trases brīvā. Ātrāk vien startā patiesībā gandrīz visos pasaules kausa izcīnas posmos. Ar rētu izņēmumu Melbārds ar Reškiem. Starta rekords, ka šoreiz nav pārsits 4.93. Ir viņiem pašiem starts. Starta rekords ir 4.83. Tomas Dešens, 4, 9, 6, 0.